Labdien, Jānis no Ventspils. Ir zināms, ka Ventspils jau senam slimo ar tādu tā kā identitātes problēmu, bezgaumību. Jā, varētu teikt, pat nodarbojās ar tādu lokālu patriotisko mazohismu. Redziet, mums ir plasmas govs, ļoti moderns atribūts. Mums ir kalns, kas nosaukts, mākslīgs kalns, kas nosaukts Lembergu vārdā. Mums ir negaumības pilns betona cepurs, Reņķa dārzā, pilsētas lielākajā dārzā. Mums ir koncerts zāle Latvija, ja citur ir, piemēram, Liepājas dzintars vai Rezeknē gors, kas raksturo piederību šim novadam, šai pilsētai, tad mums vajagot Latviju, jo tas būs skaļāk un pamatīgāk. Jā, mums ir Fabrīcijus piemineklis, kuram drīz pielikšot klāt turismu centri, lai ik viens turists ejot viņam garām uz turismu centru varētu pajautāt, kāpēc šeit tāds tur vīriņš stāv ar zvaigzni pierē un padomju ordeņos, kur tam mēs atrodamies, Krievijā vai Latvijā vai kas te ir. Tā mēs te dzīvojam. Vakar Ventspils domē mums bija spraiga diskusija, jo redzēt, valdošajiem vajag nosaukt vienu Ventspils pamatskolu Krišjāņa Valdemāra vārdā. Mums nav neviena skola, kas ir nosaukt cilvēku vārdos, tā ir pagātne, bet tagad vajagot Krišjāņa Valdemāra. Redzēt, mēs runājam un piedāvājam, bet mums taču ir Sarkanmuižās dzimusī Alīna Vāna, slavenā operas dziedātāja. Mums ir dzimis mūsu pilsētā admirāls Teodors Spāde. Jā, mūsu pilsētā ir skolojies Kristians Barons. Ir mums arhibīskaps Teodors Grinbergs. Un jā, arī Jānis Kurels, kurš ir karojis par neatkarību Otrā pasaules karā mūsu mežos, Ventspils mežos. Nē, to vārdos nē, vajagot skaļāk. Krišjāns Valdemārs būs labs. Protams, arī iedzīvotājiem jau viedoklis nav jāprasa priekškām. Mēs tā izlēmām un būs tā. Es jau teiktu, kad jāiet ir tālāk, tad jau mums arī vajag ņemt vēl lielākas mūsdienas zvaigznes. Kāpēc nenosaukt, piemēram, pirmo ģimnāziju Donalda Trumpa vārdā vai otro vidusskolu Vladimira Putina vārdā? Man liekas, ka tas labi raksturot mūsu pilsētu, vai ne? Ko jūs domājat par šo te visu? Tā, paldies jums!